Nu čau visiem! Šodien moto randiņš kopā ar Honda CRF 250 rally. Izdomāju izveidot šādu formātu, pastāstīt pirmās emocijas ar dažādiem močiem. Šajos video es nestāstīšu par moča tehniskajiem rādītājiem, kas viņam tur cik litri, cik viņam tie zirgi, kas tur tie amortizātori jaudas, viss es to nestāstīšu. Es vienkārši izstāstīšu priekš jums, kādas ir manas personīgās emocijas, uzkāpjot uz šo motociklu, pabraucot ar šo motociklu. Tā, Honda CRF 250 rally. Viņam ir 250 kubi, 2017. Gads. Ļoti viegls, vizuāls viņš ir tieši tāds pats, kā 300 Hondiņa. Tieši tāds pašs. Šeit ir uzlabots, konkrēti ir uzlabots jau amortizācija, bet pārējais viss praktiski ir stoks. Jā. Nu, kā jau es jau minēju stok, man nepatīk šitie acis vien. Jā. Varēja kaut ko savādāk izdomāt, kaut kādu vienu lielāku vai divus atsevišķi vienādus, bet nu izskatu paskaties, pēc cirpamentēšu, vai ne? Ok. Bet viņš ir ļoti augsts, es uz pilnas, kā saka, pēdas nesasniedz, man kājas gaisā. Jā, ja es savam varu aizskārt, jā, tad te ir. Kas ir? Stūra liekas, ka ir ļoti augsta. Viņai ir, liekas, ka ir ļoti augstu. Sēdēšana ir tāda šaura. Viņam ir tā kā tāda krosa tipa sēdeklis. Man tā liekas, nu, tāds man sajūts, viņš ir šaurāks. Ļoti mīksta amortizācija, jā, aizmugurējā. Viņu var regulēt, protams, jā. Kas te ir uzlīts papildus? Papildus ir uzlīts, protams, Oxford apsildamās ručkas, rokturi, jā. Pārējais viss ir stokā. Es, ka braucu, man likās, ka man aiz muguras te beidzās. Vienkārši šitā man likās, ka es sēdēju šeit. Man likās, ka aiz mugurē, nu nav. Tas mots liekas ļoti, ļoti īs. Pēc sajūtām viņš ļoti līsts liekas. Jaudas ziņā Latvijai tētiem ļoti pietika. Kas man patika, kad viņš ir tāds, nu, jā, liekas, ka varbūt gurdens pietrū kaut kādās vietās ātrumos pārslēt, jā, pierod vēl pie tās braukšanas, jā, bet katrs jau pie tā moča pieradīsiet, jā, un zinās, ar kurā ātrumā pārslēgties, jā, ļoti labi manevrēt spējīgs, un, nu, tāds, kas saka, mazs zirdziņš, ir tikai jādod virsū, un nav jābaidās. Kas man ļoti nepatīk? Kāpšļi. Ļoti augstu, un man sanās tā, ka man visu laiku bija jāturās ar rokām, apmēram tā kā jākačājas balstā guļas, jo man stūri bija ļoti tuvu, un stāvot es ļoti diskomfortabli jutos, un man bija ļoti nērt, un es ļoti ātri noguru. Bet, protams, tas viss šeit ir regulējams. Kāpšas var likt zemāk, stūri pacelt augstāk, kas šeit jau ir darīts, ja, ko mēs redzam. Bet tāpatās man liekas, ka man stūri pārāk tuvu šeit krūtīm bija, un es tādu diskomfortabli jutos. Tāds jau, ka es esmu ļoti augsti moč, uz virs moča, un tas smaguma centrs ir ļoti augsts. Jā. Kas bija ļoti grūti pārslēt ātrums ar biezajiem zābakiem, tas kāpslīts arī ir stokā, viņš ir jāpārmē pozīciju, bet atceramies to, ka individuāls mocis jāregulē priekš sevi. Gan tā pati bremze, gan kāpslīts, jā, ja liek cits kāpšus, tāpat tās ātrumu pārslēgs jāpārbaid attiecībā no zābaka lieluma, restuma, tamlīdzīgi. Tad par skaņu gribētos, protams, lai viņam būtu agresīvāk, viņam ir stoka izpūtēs, maz purkšķīts, jā, tāds, nu, pilnīgi tāds, kā saka, nevainīgs, jā. Gribētos kaut kā tādu bišķi niknāk, paklausamies, jā. Jā, it kā bubin, jā, bet, nu, pietrūkst tā mazliet tā agresivitātes ir. Jo priekšpusē, kad tu sēdi, tu pārsvarā dzird, kā dzinējs skan, aizmugurē tu izpūtē, tu pārsvarā nedzird. Un, nu, gribētos to jau bišķi, lai tās agresīvāk tā skaniņa. Ok, pati braukšana, neskatoties uz to, ka viņam ir agresīvas riepas virsū, ļoti labas Pirelli riepas. Izbraucu pa šoseju, pat pa šosejas izspied apmēram, nu tā, lai izmēģinātu, kā ir. 120 km stundā es nejūtu nekādu vēja pretistību, kaut kādu diskomfortu un arī kaut kādu moto peldēšanu pa asfaltu kaut kas. Jā, ka brauc lēnāk, ir tāda nu, vibrācija 60-50, jā, tu jūti, ka ir tāds vibrācija, jā, tāpēc, kad riepa ir klučaina, jā, ja redzam, jā, daži ir augstāki, daži zemāki, jā, kad viņš, nu, viņš tā lēkā, jā, bet, protams, es visi attiecīgi no riepas, kādi jums riepa ir virsū.
Braukšana mežā pa takām ar viņu ir interesanti. Tu pilnīgi jūti, cik viņš ir viegls. Tu pilnīgi jūti viņa vieglumu un pilnīgi manevru spēju. Ļoti viegli bija apgriezt uz riņķi, pieliekot vienu kāju uz zemes. Un var viegli apgriezties viņu apkārt uz riņķi. Jā. Kas man patīk, viņam ir ļauns moderns šāds te displejiņš. Jā. Viss, ko vajag, nepieciešams ādams. Vienīgais, kas ir mīnus man pagaidām, kā jaunam moto adventure braucējam, kad neredz, kurā ātrumā ir ielicis. Būtu superīgi, ja to rādīt, kurā ātrumā ir brīžam, nu tas klibo. Bet, nu, kā jau man arī gudri cilvēki eksperti teica, ar laiku pieradīs. Augstā laikā šīs ručkas ir ļoti superīgas, Oxford, jā. Bet tad, kad pa mežu jau brauc, man jau stāvēju uz 30%, man jau likās, ka man pārāk karsts viņos ir. Tie, kas jau brauc ar lieliem kubiem, kuri ir pieraduši pie liela jaudas ātruma, atceramies, draugi, vienu aspektu. Jums ir jāsabot, kādiem apstākļiem jūs šo mods izmantosiet. Ja jūs taisies braukt pa asfaltu garu ceļojumus, ar viņu aizmirstiet. Ja jūs gribat braukt pa šādām te taciņām, iebraukt pie ezera, upes, atbraukt papiknikot, vienkārši pa dienu pavizināties, šis ir idejas, bet jums ir jāatceras, ka šeit nebūs nekāda ratā raušana vai kaut kas tamlīdzība. Šis ir vienkārši baudīt takas mierīgi braukt. Un atcerieties to, ka nevienmēr nopērkot tos lielos litrus, litrīgo 990, 800 vai vairāk virs 1000 kubiem, ja, jūs reāli mežā to visu jaudu neizmantosiet. Ja. Noteikti arī jaunajam adventure braucējam, kurš vēlās vieglu motociklu, es noteikti šādu te rekomendētu. Ok, kopumā rezumē par šo motociklu esmu ļoti apmierināts, man patīk. Protams, kā jau es minēju, es gribētu pabraukt bišķiņ ilgāk ar viņu, lai izjust vairāk. Ja jums ir kaut kādi jautājumi, droši rakstiet komentāru, centīšos atbildēt uz visiem jūsu komentāriem. Kāda ir jūsu pieredze, rakstiet, kam šāds ir. 250 rallī, kam šāds ir, rakstiet komentāru, izsakiet savus plusus, savus mīnus. Vēlreiz liels paldies, rakstiet komentāru, paldies moto īpašniekam par to, ka iedeva uzticēt man šo motociklu, lai uzstāstītu šo video priekš jums. Tā kā noteikti tiekamies mēs šajā sezonā vēl ar citiem motocikliem nākamajos moto randiņos. Paldies jums visiem, čau, rakstiet komentārus. Jo vairāk brauc, jo tās emocijas tāds, bet tā, ka viņš ir tik viegls, paskaties, nu vienkārši, nu svara, un tas ir tas ideālākais variants priekš mūsu Latvijas tet takām, pabraukāties pa taciņām, pa šādiem ceļiem, pa grantanēm, piebraukt pie kāda ezeriņa upītes nakšņot. Un jā, es jums teikšu tā, ka šeit ir vieta somām, lūk, šeit var uzlikt augšā, šeit liekas somas, viss ir stiprinājumi pieliekam, tā kā par to nav jāstrācas, ja kāds grib braukt ar šo motociklu, kaut kur palikt pie dabas. Es jums vēlreiz atgādinu, jo es vairāk braucu, jo man vairāk sāk iepatikties. Nu, noteikti tā būs ar visiem močiem, ko es teikšu, jā, bet tāpēc es vēlos pamēģināt pēc iespējas vairāk motociklus. Un, ja jums ir kaut kādas idejas, ko es varētu vēl pastāstīt nākamajās video pie nākamajiem močiem, noteikti rakstiet komentārus, palīdzat attīcīties, noteikti spiežat laiku rakstiet komentārus. Tā kā jā, viss es laišu tālāk atkal man iepatīkās. Pēcies vēl joprojām braukai un nevar pārstāt braukt ar viņu. Tikai jādod virsū. Ko es aizmirstu piebilst? Jā! Atceramies, ka 250 tikai, jā, tāpēc domājam, bet labs aparāts, laižam pa takām. Paska kā rauja! Kur nu vēl tu jau turēt, ne? Jā, to virsu!